Ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija 3. nodaļas. Pēc tam Jēzus un viņa mācekļi nāca Jūda zemē, un tur viņš pavadīja laiku ar tiem un kristīja. Bet arī Jānis kristīja Ainonā netālu no Salīmas. Ūdens tur bija daudz, un ļaudis nāca un tika kristīti. Tad Jānis vēl nebija iemests cietumā. Starp Jāņa mācekļiem un kādu jūdu notika strīds par šķīstīšanos. Tie nāca pie Jāņa un sacīja, Rabi, tas, kurš bija ar tevi viņpus Jordānas, par kuru tu esi liecinājis, redzi, viņš kristī, un visi nāk pie viņa. Jānis atbildēja, cilvēks pats nespēja ņemt neko, ja vien tas viņam nav dots no debesīm. Jūs paši esat mani liecinieki, ka es esmu sacījis, Es neesmu Kristus, bet esmu sūtīts viņa priekšā. Tas, kam ir līgava, ir līgavainis. Bet līgavaiņa draugs, stāvēdams klāt un viņu dzirdēdams ar lielu prieku priecājas par līgavaiņa balsi. Nu, šis mans prieks ir piepildījies. Viņam vajag augt, bet man iet mazumā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ko nozīmē būt Jēzus sekotājiem šodien? Iespējams, sekot Jēzum šodien ir daudz tuvāk tam, ko darīja Jēzus mācekļi toreiz, nekā mums tas šķiet. Mēs esam aicināti būt Dieva žēlastības mācekļiem. Mēs mācāmies un praktizējam Kristus mācību tādu pašu skolnieku un mācekļu sabiedrībā, kāda esam mēs paši. Mēs mēģinām saprast un līdzināties tiem piemēriem, kurus atrodam evaņģēlijos. Taču atšķirība ir tajā, ka viņi bija redzējuši Jēzu, bet mēs nē. Taču pārsteidzošā kārtā, ja pareizi saprotam, ko kādā vietā saka Jāņa evaņģēlijs, tieši tā ir priekšrocība. Jēzus teica, taču es jums saku patiesību, jums ir labāk, ka es aizeju. Ja es neaizeju, aizstāvis pie jums nenāks, bet ja es aizeju, es viņu sūtīšu pie jums. Ja Jēzus būtu mūsu vidū, mēs fokusētos uz viņu, bet tā kā viņa vairs nav, mēs fokusējamies uz realitāti, uz sevi, cits uz citu. Tas ir labāk. Jēzus bija pieejams dažiem, Jēzus gars visiem. Visur, vienmēr. Un neparastā kārtā pirmās spilgtākās Kristus izraisītās pārmaiņas mēs redzam jaunā derībā notiekam nevis ar kādiem cilvēkiem, ar kuriem Jēzus bija kopā, bet cilvēkā, kurš viņu nekad nebija redzējis, proti Pāvils. Tieši pie viņa pirmā mēs ieraugam neticamas transformācijas pieredzi. Viņš no viena augstprātīga un vardarbīga aģitātora pret kristiešiem kļūst par aktīvu izvīdzinājumu meklētāju pat kristiešu starpā. Kristus dzīvo vairs ne kaut kur ārpusē, bet iekšpusē, kā gars cilvēka garā. Un iekšē izraisītās pārmaiņas ir lielāks un noturīgāks nekā ārē impulss. Radītās. Tāpēc Kristus dzīve, ciešanas, nāve un augšām celšanās vairs nav tikai ārēji aprakstīt notikumi, bet tiek kļūst par iekšēju pieredzi. Kristus dzīve sāk gūt pārsvaru par mūsu dzīves vecajiem paradumiem par lepnību, mankārību, negausību, dusmām, aizspriedumiem un naidīgumu. Mūsu vecā dziļumgrēka konstruētā un ap dziļumgrēku veidojusies identitāte tiek izkustināta. Cilvēks sāk zaudēt tos rīkus un veidus, kā viņš iepriekš tik galā ar dzīvi, kā mēs tikām galā ar citiem cilvēkiem, ar pasauli, arī ar Dievu. Patiešām tā ir tāda viena pieredze, kas līdzinās miršanai, bojājai. No tavām rokām tiek izņemti visi rīki.
kas līdz šim tev labi derēja, ar kuriem tu tiki galā ar šo pasauli. Tu kļūsti nevarīgs kā bērns. Un varbūt tieši šī pieredze ir vissvarīgākā. Jo tās arī ir kristības, miršana un augšām celšanās. Un kad mēs tiekam kristīti, mums ir jābūt kā bērniem. Vai tas notiek ķermeniski, mēs patiešām esam kā nevarīgi bērni, paši uz kājām nostāties nespējīgi. Vai arī tam ir jābūt garīgi, bezpalīdzīgiem, nespējīgiem pašiem vairs pastāvēt ar tiem rīkiem un instrumentiem, kas mums bija līdz šim. Pilnībā esot tā rokās, kurš mūs tagad mācīs, vadīs un aizstāvēs. Kristus gara rokās tam, kuram mūsos vajag augt, bet kaut kam citam iet mazumā. Jā, kas tas ir, kam ir jāaug, jāveidojās, mūsos jāattīstās? Jānis Kristītājs teica viņam, Jēzum, bet kas ir tas galvenais, kas Jēzu raksturo? Manuprāt, tā ir Dieva valstība. Tas ir viņa pasludinājums par Dieva valstību. Tā ir viņa dzīve Dieva valstībā. Tas ir centrālais pavidiens, kas viest cauri visam evaņģēlijam, visai Jēzus mācībai, dzīvei un darbiem, dzīvojot un mirstot. Un Jēzus Dieva valstību saprot nevis kā kādu konkrētu vietu, kuru cilvēks sasniedz pēc nāves, bet gan īpašu cilvēka apzināšanās, ticības, izpratnes un rīcības līmeni, kuru Dievs mums atklāja Jēzū. Lūk, tas ir mūsu esības mērķis, kas atrodas nevis kaut kur pēc nāves, bet jau šeit, šajā dzīvē. Jā, patiesi mēs esam par to daudz runājuši, ka daudz cilvēku uzskata, ka Dieva valstība ir kā tāds debess pēc nāves, kā kāda prieka vai gaismas vai mīlestības vieta. Par to nav nekādu šaubu, ka tāda vieta ir. Patiešām mēs nevaram nekādā veidā noliekt, ka cilvēks pēc nāves nokļūst kādā vietā. Taču, kad Jēzus sludina, ka Dieva valstība ir tuvu klāt pienākusi, tad runa nav par to vietu. Jo Jēzus sludina, ka Dieva valstība ir nevis kaut kur un kaut kad. Un tieši to viņš mums liek uzmanīties, ja kādi teiks, ka viņi ir tur vai te, bet viņš saka, viņi ir klāt. Un klāt nozīmē, viņi ir tepat, kur mēs blakus līdzās. Kalna svētrunā Jēzus apraksta cilvēkus, kuriem pieder Dieva valstība. Tie ir garā nabagi, tie ir sirdšķīstie, tie ir taisnības dēļ vajātie, miera nesēji. Ir kaut kas šajos cilvēkos tāds mainījies, ka par viņiem var runāt tā, kā runā Jēzus Kalna svētrunā. Jā, Dieva valstība ir kaut kas, kas mums kā pirmais ir jāmeklē. Nevis uz to jāgaida, ka mēs viņu sastapsim. Citiem vārdiem, Dieva valstība ir katra kristīga cilvēka mērķis. Katra kristīga cilvēka uzdevums. Tā ir mūsu vidū un mūsos. Un tad ir jāatcerās, ka vienīgajā lūkšanā, ko Jēzus mums pats ir mācījis lūgt, viņš māca, ka šī valstība, šai valstībai ir jāienāk, viņai ir jānāk mūsu eksistencē, mūsu domās, mūsu vārdos, mūsu attieksmē. Jēzum Dieva valstība ir kaut kas, ko pilnīgi jebkurš, katrs, ikviens var realizēt savā dzīvē. Un šeit uz zemes. Tas nekādā veidā nav pretrunā tam, ka tā būs kāda īpaša telpa un vieta, kur mēs pieredzēsim izdvešot pēdējo elpas vilcienu šeit, bet
tā telpa, kurā mīlestība un miers mājo, kurā gaisma un prieks dzīvo, kāpēc vai par šo telpu lēnām un pamazām nekļūtu mūsu dzīves un mūsu pasauli? Un droši vien tāpat kā tajā jau pazīstamajā līdzībā par to, kā labāk būvēt kuģi, modinot sevi ilgas pēc plašas jūras, droši vien arī tikai tā var Dievu valstību tapt uzcelt, ka mēs nevis domājam saspringt un panikā, nu, ko lai mēs tagad daram, kas nākamais solis. Man jābūt pieklājīgam šodien, kad atbraukšu mājās, vai es nerīkstēšu darīt to vai citu, bet tās ilgas pēc Dieva valstības, pēc pasaules, kāda tā varētu būt, pēc attiecībām, kādas tās varētu būt, pēc sadzīvošanas starp cilvēkiem, dažādām cilvēku grupām, starp tām attiecībām. Jā, šī vīzija. Varbūt vispirms ir jāmācās to redzēt. Varbūt ir jāiegūst kā iekšēja vīzija par Dieva valstību mūsos katrā. To izjūt, to intuīciju par dzīvi, kādu viņu varētu būt, ja Jēzus būtu iekš visa un visā. Tas ir mūsu katra, bet arī mūsu draudzes un arī visas baznīcas uzdevums. Jā, varbūt te atklājās kāds neaptveram liels draudzes un baznīcas uzdevums šajā pasaulē, ka mums ir jātop par tādiem kā ieskicētājiem, tādiem, kas vēl, jā, mēs neesam mākslinieki, mēs vēl nemākam to gleznu, bet mēs jūtam tās aprises, mēs zinām tās kontūras, mēs varam kaut ko ieskicēt. Ieskicēt dzīvi, pasauli, valsti, sabiedrību, kāda tā varētu būt. Ko mēs redzam Dieva valstībā? Cik nu mēs varam to saprast no Jēzus vārdiem un darbiem? Mēs redzam to, ka šajā dzīvē, ko Jēzus sauc par Dieva valstību, starp Dievu un cilvēku nav robežu. Tie nav kādi savstarpēji pretrunīgi, viens pretī otram konkurējoši nolikti spēki, bet tie ir draugi. Dievs un cilvēks ir patiešām kā kaut kas, kas pastaigājās vienā dārzā. Tur nav starp viņiem dzevoņu stiepus un pat ne ātraugošas tūjas, lai var viens no otru paslēpties. Cilvēks un Dievs kā kaut kas viens vesels. Un tas ir tajos vārdos, ko Jēzus saka, es un Tēvs, mēs esam viens. Tas, kurš redz mani, redz manu Tēvu. Ja mēs kādreiz sakam, Dievs ir Kristu, mēs paskatāmies uz Jēzu un mēs saprotam, tāds ir Dievs. Lūk, tik ļoti vienkārši, ka mēs gribam zināt, kāds ir Dievs, mums nevajag meklēt nec debesīs, nec kaut kur citur, nec kādās tāvās vietās, mums ir jāpaskatās Jēzu. Un tas ir labi, ka mums ir tāds viens, kurā paskatoties, mēs varam saprast, kāds ir Dievs. Bet kā būtu, ja būtu tā, ka paskatoties uz cilvēku, varētu redzēt Kristu? Paskatoties uz cilvēku, varētu redzēt visaugstākā dēlu. Tas ir grūti aptverams mērķis, ka tā tas varētu būt. Un tomēr sākums tam ir, ka nav robežu starp cilvēku un Dievu. Un to mēs redzam Jēzu, jo viņā šis dievišķais un cilvēciskais ir savijies kopā. Tas ir tas, ko senā baznīca mēģināja formulēt, un varbūt viņi tā arī līdz galam nemaz nezināja, ko viņi grib formulēt, bet tas patiesais cilvēks un patiesais Dievs vienā. Un tu vairs nevar izšķirt, kur ir cilvēks un kur ir Dievs. Tur nav robežu. Tur ir apmaiņa, tur ir deja. Jā, cilvēks un Dievs, kas dejo Ēdens dārzā.
nevis viens vietā sēdz pusē un otrs otrā, bet šī deja, kas vienā brīdī tika pārtraukta, jā, šī deja beidzās, šī deja izjuka, bet Jēzu mēs atkal redzam šo deju. Viņā, kā vispatiesākajā cilvēkā, mēs redzam šo visdziļāko un pilnīgāko Dieva tēvu un līdzību, un Jēzus gars ir tas, kurš dod arī mums to iespēju, ka varbūt, paskatoties uz cilvēku, reiz mēs arī redzēsim šo deju, un ne tikai robežas un sēdes. Bet tas ir tikai pirmais. Tas nākamais ir, ka Dieva valstībā cilvēks nav atšķirts un pretnostatīts otram cilvēkam. Starp cilvēkiem arī vairs nav robežas. Mīli sevi, mīli tuvāko. Mīli tuvāko kā sevi pašu. Tur vairs nav nekādas atšķirības starp to, kā tu attiecies pret sevi un kā tu attiecies pret otru. Jo tādu citu nemaz vairs nav. Tādu svešo nemaz vairs nav. Ir tikai savējie, viss ir savējie. Es esmu savējais sev pašam, un ik viens cilvēks šajā pasaulē man līdzās ir savējais. Tas ir tas, ko Ādams piepieši aptver, kad viņš ieraug otru cilvēku, starp citu pirmo, ko viņš vispār ieraug. Un viņš viņā ieraug kaut ko ļoti būtisku, ko mums ir jāatcerās. Viņš ierauga, ka šis otrs cilvēks ir kauls no mana kauva, miesa no manas miesas. Kad Ādams ierauga pirmo reizi mūžā otru cilvēku, viņš uzreiz saprot, kas šis otrs cilvēks tāds ir. Un šis otrs cilvēks, un mums tādu ir ļoti, ļoti daudz, protams, tagad neko nav zaudējis no tā, ko Ādams viņā ierauga. Tas otrs cilvēks joprojām sevī to nes, tikai mēs to neredzam. Tikai mēs, mūsu skats ir aptumšots. Bet tas, ka mēs esam Kristus miesas locekļi, mūs vada atpakaļ pie šīs izjūtas par otru cilvēku, par tiem citiem. Jo izrādās, mēs esam savienoti kopā. Kristus mūs ir savienojis šajā vienā kompānijā, šajā vienā miesā, šajā vienā organismā, Un tas ir tas, ko mēs pieredzam, ko baznīca un draudz ieskicē šajā pasaulē, ka ir iespējama tāda sabiedrība, kurā robežas ir nojauktas. Kurā vienīgā robeža, kas varētu vēl būt starp Dievu un cilvēku, arī vairs tāda nav. Jo pie tās robežas, kur mēs pienākam pie altāra, izrādās, tur notiek vislielākā apmaiņa. Tur mēs esam Dievā, un Dievs mūsos. Jā, tā ir tā Dieva valstības vīzija. Tā ir šīs Dieva radītās, bet vēl nepabeigtās pasaules vīzija un lielais mērķis, kur mēs garā esam kopā ar visiem debesu pulkiem, tādā dzīvē un sabiedrībā un tādā pasaulē, kur vairs nekas nevienu nešķir, nepretnostata, nesacenšas, nesaliek pa plauktiņiem vai nišām. Un kad mēs to apjaušam, tad piepieši ieraugam, cik daudz no Dieva valstības jau ir ap mums un mūsos. Nav tā, ka tas viss pat tikai radies. Mēs piepieši varam redzēt Dieva valstības gaismas, Dieva valstības brīžus, Dieva valstības telpas mūsu dzīvē un tajā, ko mēs daram un kas mums ir apkārt. Varbūt tas lielākais ir nevis zūdīties par to, cik tālu mēs esam no Dieva valstības, bet uzdrošināties redzēt un uzticēties Dieva valstības klātbūtnei. Un nenovērtēt par zemu tos brīžus, kur mēs šo Dieva valstību noķeram, jo viņi ir kā tāds taurens, kas te ir, te nav, bet vairāk tomēr ir, nekā nav. Un pagaidām mēs varam viņu noķert mūsu attiecībās, varbūt ar vistuvāko cilvēku. Mēs varam noķert kādā kopībā ar cilvēkiem, ar draugiem. Mēs varam šo valstību noķert te un tur,
Un mums nevajag vairs pierādījums, ka kāds mums to sacīt un kāds mēģināt mums iestāstīt, bet mēs vienkārši zinām, ka te bija viens brīdis, kur šī valstība bija klāta. Un te bija viens cilvēks, kurā mēs redzējām visaugstākā dēvu. Un te bija viens attiecības, te bija viens noris, te bija viens fenomens, kur tas parādījās pasaulē. Protams, ka šā desība nav pierādāma. Dieva valstība, kad par to runāja Jēzus, viņš par to runāja tikai līdzībās. Jo mums ir grūti šo valstību redzēt, mums ir grūti viņai uzticēties, mums ir grūti noticēt, ka tieši tā pasaule varētu tapt glābta. Tieši tā pasaule sasniegt savu pilnību, tieši tā kaut kas šajā pasaulē varētu tik dabūts cauri. Viņš runāja līdzībās, un tomēr šīs līdzības jau tikai aizklāja to realitāti. Viņš runāja līdzībās tāpēc, ka daudz vēl nesaprata, un arī mēs nevienmēr saprotam. Jēzus runāja tā, lai mēs saprastu. Viņš mēģināja uzrunāt nevis mūsu grēka samaitāto uztveri, nevis mūsu duālo pret nostatīto cits citam domāšanu, bet viņš mēģināja uzrunāt kaut ko mūsos dziļāk. Jo viņš nesevī šo Dieva valstības apziņu. Viņš bija ar viņu piedzimis, un viņš no šīs apziņas runāja. Un viņš šo apziņu izpauda visā. Viņš bija brīvs, un viņš bija Dieva valstības piepildīts. Un tāpēc arī mūsu ceļš patiešām ir ceļš no vienas verdzības pretī brīvībai, no sadrumstavots, sanaidots, sašķelts apziņas pretī Dieva valstības apziņai. Un tā ir tā augšana, kurā cilvēciskā valstība iet mazumā, bet Dieva valstība aug. Tas ir tas ceļš no vienas bērnības līdz briedumam, arvien vairāk savienojoties ar Kristu, un kļūstot par vienu miesu ar viņu. Jo viņš patiešām ir cilvēks, kurā Dieva valstība ir sasniegusi pilnību. Un tāpēc viņš ir tik dīvains, tāpēc viņš ir mums tik kādreiz nepieņemams, un tāpēc viņš rīkojās tik neparasti. Un tāpēc daudz, ko viņš saka un daudz, ko viņš dara, mēs vienkārši izslēdzam, mēs vienkārši neredzam, mēs pārslēdzam citu kanālu, jo mēs nevaram to pieņemt. Un tāpēc arī viņš vienmēr bija tik ļoti nesaprasts un pārprasts, un pat pašiem tuvākajiem tumšs bija tas, ko viņš teica. Un nevis tāpēc, ka viņš izteicās neskaidri, bet tāpēc, ka mēs visi esam ļoti dažādi. Un mūsu spēja saprast un uztvert ļoti dažādi. Taču Jēzus tuvums mūs maina. Viņš var vaļā mūsu saprašanu, atver acis. Un ja mēs gribam sekot Jēzumu, tad mums nav cits iespējas, kā iet patiešām viņam līdz. Mēģināt ieraudzīt to, ko viņš redzēja. Mēģināt uzticēties tam spēkam, kas viņu vadīja. Jo, lai arī mēs bieži redzam kā bērni un domājam kā bērni, taču mūsu uzdevums nav palikt par bērniem. Pāvila vārds pārfrāzējot, mūsu mērķis ir atmest bērnu dabu un kļūt par nobriedušiem cilvēkiem. Jā, daudz ko mēs redzam neskaidri, bet mums nav jāpaliek redzam neskaidri. Daudz ko mēs redzam tikai kā atspulgā, bet mūsu uzdevums ir redzēt vaigu vaigā, atzīt pilnīgi, mīlēt pilnīgi, kā es pats esmu. Atzīts un mīlēts. Jānis Kristītājs teica, viņam vajag augt, bet man iet mazumā. Un augšana nozīmē ceļu. No viena posmu uz otru. Ceļu, kurā tu iemācies vispirms rāpot, noturēties,
Pēc tam tu iemācies teikt pirmos vārdus, tad tu iemācies nostāties, tad tu iemācies iet, tad tu sasniedz skolu, tu par kaut ko kļūsti. Taču mēs labi zinām, ka neviens no mums nevar izaugt pats. Un tas ir tas paradoks, ka vai arī mēs ļoti daudz ko varam darīt, vai mēs augt un veidotos, tas spēks, tas magnēts, kas mūs maina, neatrodās mūsos. Tas spēks un magnēts ir kas cits. Tas ir šis Dieva gars, ko Jēzus mums sūta. Un tam arī kalpo viss, ko mēs redzam. Tam kalpo mūsu baznīca un dievkalpojums un raksti un sakramenti un lūkšanas. Tas viss ir kā tāda karte, kas mums palīdz noturēties šajā ceļā. Un kādreiz mēs redzam un piedzīvojam, ka Dievs mums iet pa priekšu. Kādreiz ir laiki, kur mēs to neredzam, kur mums ir tumšs. Un tāpēc mums vajag šo tēlu, šo simbolu, šo karti, kas ir draudz un baznīca un dievkalpojums un raksti. Jo mēs zinām, ka Kristus mūsos aug, bet mēs ejam mazumā. Bet viņš aug nevis mūs aizvietojot ar to, kas mēs esam un kas bijām. Bet viņš augot mūsos rada ko jaunu. Rada patiešām jaunu radījumu. Rada kaut ko, kas joprojām nes mūsu vārdu, kas joprojām ir tas cilvēks, kas mēs katrs esam, un tomēr jau kaut kas cits, kaut kas jauns, kaut kas Kristum daudz tuvāks, Kristum daudz līdzīgāks. Tur, kur cilvēka gars ar Dieva garu sastopas, tur viss top jauns. Un mēs varam būt vienmēr milzīgi pateicīgi, ka mūsu dzīvē ir kādi brīži un zipšņi, kur mēs šo jauno pamanam un nenovērtēsim to par zemu. Tos mazos brīžus un zipšņus, kur mēs sajūtam piepeši piederīgus, kam lielākam nekā mēs. Kur mēs piepeši sajūtam, ka mēs dzīvojam mūžīgi. Kur mēs piepeši sajūtam, ka mēs esam radušies, nevis vai beigtos reiz, bet vai mēs augtu un ieaugtu reiz Kristu kā viena daļa no šī lielā un neaptveramā mīlestības tīklojuma, kas ir reiz visu pasauli aptvers un kas būs iekš visa un visā, un arī mēs kā dārgus pērls tajā. Āmen.